izspēlēt uz viņu metienu, un tas bieži arī tiek darīts. Tagad arī pārstāj zonu un kuriozi vārti! Kaut kas neticams Optibet hokeja līga jūs ekrānos, dāmas un kungi. Bija atstājis vārtsargs vārtus un no Kurbada rāmies atkārtojumu. Met ārā sprukts un precīzi ieslīd ripa vārtos. Nu, neveiksmīgi epizodi pieredzējušajam Jānim Spruktam un Zemgals šādā veidā izvirzās vadībā. Riskanti piespēli jāstara caur zonas vidu un redzam kādā veidā.